Tieši šobrīd mūsu žurnāliste Anete Lesīte klātienē vēro arhitektūras gada balvas pasniegšanas ceremoniju. Mums ir iespēja tiešraidē ielūkoties, kā tur šobrīd izskatās. Tiks pasniegts, ja tā var teikt, diva ranga. Tieši šobrīd vecrīgā iepratīma Jēkaba kazarmām ir sākusies Latvijas gada balvas arhitektūrā 2014 pasniegšanas ceremonija. Mans sarunbiedrs ir Latvijas arhitektūras savienības valdes priekšsēdētājs Mārtiņš Čibilds. Ja sabiedrība ir, ja arhitektūra ir sabiedrības spogulis, ko jūs šobrīd redzat šajā spogulē? Ja arhitektūra ir sabiedrības spogulis, burtiski pirms mirkļa mums fonā kultūras ministra stāstīja par to, ka arhitektūra ir ne tikai kultūras, ne tikai sabiedrības spogulis, bet arī daļa no kultūras, un uzdeva retorisku jautājumu, vai arhitektūra ir māksla. Arhitektūra, skatoties spogulī, saprot, ka viņa nedrīkst būt tik iedomīga kā māksla, kura var atļauties patikt, nepatikt. Arhitektūra ir jāpatīk un jāsadzīvo ar cilvēkiem, jo cilvēki dzīvo arhitektūrā. Tāpēc mēs esam šodien šeit uz ielas. Mēs gribam runāt ar cilvēkiem par arhitektūru. Tāpēc mēs šodien esam šeit Latvijas televīzijas ēterā, ja mēs gribam ar cilvēkiem runāt par arhitektūru. Un pat, ja cilvēki šajā jaukajā piekdienas vakarā neatnāk uz torņi jau un nepiedalās mūsu ceremonijā, viņiem būs lieliski iespēja turpat jūsu ēterā LTV1 to noskatīties šo svētdienu uz 5:00. Un šobrīd, cik es saprotu, tik viens garām gājies tuvāko 2 stundu laikā var nākt šurp, gaidīt un uzzinās, kas tad ir uzvarējuši. Mierīgi. Un iela nav slēgta, un nauda pa biļetēm netiek iekasēta. Visu laipni aicināt uz torņu. Pēc pāris stundām pilnīgi noteikti mēs zināsim, kas ir labākais Latvijas arhitektūrā šogad. Cik nominācijās? Tas joprojām bija noslēpums, bet to ir vairāk par 3. Skatīsimies šovakar, gaidīsim un gaidīsim arī svētdienu Latvijas televīzijas ēteru. 16:30.